Okay. Labdien, labdien visiem! Un šodien NVO TV studijā mēs diskutēsim par jautājumiem, kas ir saistīti ar vardarbību, ar vardarbības upuriem. Mums ir ļoti plašs viesu lokus. Un šodien mums viesos ir Vadims Iļāsovs, Rīgas tiesas apgabala prokuratūras prokurors, Agnese Feldmane, Rīgas pilsētas tiesas priekšpilsētas tiesas tiesnese. Jā, tad pēc kārtas ir Egils Vidricis, Rīgas pašvaldības policijas koordinācijas un statistikas nodaļas priekšnieks, Aija Bulde, sociālo pakalpojumu aģentūras projektu vadītāja, Dažu Latvijas Zeivica, sociālo pakalpojumu aģentūras valsts priekšsēdētāja, Olga Šķerberga, Rīgas domas, Rīgas bariņtiesas, bariņtiesas locekle, un kā vienmēr Kristiāns tātad kopā ar mums. Un gribētu varbūt iesākt šajā gadījumā, tad gribētu dot vārdu sociālo pakalpojumu aģentūrai, kur jūs ikdienā nodarbojaties ar jautājumu saistību par vardarbību. Varbūt pastāstiet sākumā, ko jūs darat, varbūt arī kāda situācija šajā gadījumā vispār ir vardarbības jomā. Saņemās un kaut ko līdz drīt, tomēr teikt, jā, pietiek ar šo
nodarbību, es kaut ko darītu labā. Biežāk tas nav, ja tā viņam ir vajadzīgs atbalsts. Un labi, ja viņam ir jums jāpiniet atbalsts vai draugu atbalsts, bet tas, kas ir ļoti nepieciešams ir speciālistu atbalsts. Tāpēc ir ļoti svarīgi speciālistu vienmūt izpratni. Jo speciālisti ir dažādi, kas palīdz vadarbības situācijas. Viena no tikai sociālai darbinieki dzīvo, ir valītieši pārstāties policijas darbinieki, darbinieki, kas strādā tiesās. Tas, ko man ir pārs uzsvērt, ka, ja upurim tāds bāzes izjūtas ir bez policijas, tad nekādā veidā darbinieki nedrīkst justies bez policijas šajā situācijā. Viņam jābūt emocionāls gatavoties strādāt darbības situācijām, jābūt attiecīgā laikā sniegt attiecīgā balsu. Un tāpēc šis mūsu projekts, par kuru minēja Aija, viņš ir tieši par kompetences un izpratnes vienotību speciālistiem, kas strādā dažādās institūcijās un kas tiešām jādod. Tas ir tas būtiskākais. Mm-hmm. Varbūt vienkārši par klātesošiem, kā jūs raugaties situāciju Latvijā no jūsu, teiksim, organizācijas viedokļas? Domāju, ka parasti cilvēki sāk ar pašvaldības policiju laikās, ne? Jūs vienmēr esat pirmnieki, kā griežās? Nu jā, ne tiešām tie komandātās, kas iesās ar vārdu ģimenēm, tad cilvēks jau novestu uz izmismam, tad viņš zvanu uz policiju un būtu palīdzīgi. Atsevišķi gan ir kaimiņi, un saprotu to, ka sienas notiek kaut kas ārkārtīgs un nepiedāvījums, ja arī nav policija būs pieejoties un pārbaudīt. Un divas te gadā vērtā, tur ir kaut tūkstoši izsaukt no ģimenes skandālu, un Latvijas policija saņēmas. Tas ir Latvijā, jā? Tas ir Latvijā, jā. Rīgā būs skaits ir mazāk, bet, protams, tā lielākā daļa vērtā par 3000 šādu tie izsaukt no ģimenes skandālu. Skandālus, protams, šies te savstarpīgi attiecību skaidrošana, kad tas kļūst tik skaļa un nepieļaujama un ir ārkārtīgi liela vardarbības riska, gan no viena tā nereiz vai otras puses vai otrasē. Nevienmēr ierodas uz vietas, var uzreiz visu noskaidrot, saprast, kas te notiek, cik tieši tas ir kurzinājies un pamīdzīgi. Un arī jāņem vērā tas, ka šīs te savstarpīgi attiecību skaidrošanas parasti visai platiem parādību, jo nu, nav pieņemts, kas ir ģimenes konflikts, īpaši akcentēt, izrādīt, iznest uz āru, un reāli policija saņemt šos te signālus un informāciju un zvanus, tad, kad cilvēks tiešām ir novests, kas kaut kādā jātiesība izbūt un pakāpēt. Protams, ka ideāla variantā būtu attiecīgām institūcijām, kas strādā šajā jomā, iejaukties ātrāk, kad vēl šie konflikti nav tik sāsināti. Tik bīstami, jo viena lieta ir attiecības divi pieaugušas cilvēku starpā, bet te jāatcerās arī tas, ka ļoti daudz ģimenes bērni, kuriem šajā situācijā ir ārkārtīgi kritiska lieta, jo bērnam abi vecāki ir mīļi, cienījami un divi vietā. Kāpēc šo pieaugušo cilvēku starpā šīs attiecības ir izmainījušas, kāpēc viņi no draudzības un savstarpēji cieņas ģimenes kļūst par neiecietīgiem, grūtiem un vardarbīgiem. Un manā izpratnē tā ir cieši vairāk, ka viņi šo situāciju nekādīgi nevar izmainīt. Nu, reālās šobrīd, tiksim, šodien, ko policija var izdarīt šādās situācijās, kas ir šīs puses, kā mēģināt šajā konfliktā, tieksim, izšķirt. Vienu, nu, parasti tas ir vīrietis viņu aizturēt, viņus par policiju to atļauj, līdz četrām stundām mēs varam kontaktēt policijas iecirkņiem, lai cilvēks nomierinās, pārrunāt arī otru pusi, kur liek mājās, nedaudz pārrunāt situāciju nomierinās, atzīst. Un, bet, nu, turēt ilgi mēs nevaram kādu brīžu cilvēkam jāgriežas tādā pašā dzīves vietā, un tur vairāk atkarīgs no tā, cik viņi spēs savā starpā vienoties par kaut kādu kopējā vietību vai kopējā dalību. Šobrīd valsts tiek jau darīt šajā jomā. Lidotu pusi ir vairāk projektu, bet ir koncepcija par preventīvu. Es esmu bijis pildītumi, ka šobrīd saimā arī uzmanu projekts par cilvēku
ir tad daudziem māsties, tur ir vienkārši kauns un kaut kāda tāda neizprātne, depresija. Un arī griezties oficiālās iestādēs, tādā pašā policija vai kaut kā vēl, un cilvēkam ir kaut kāds, nu, tāds, kā, nezinu, iekšņā aiztur, jo pirmkārt, nu, kas ir valsts aparāt, valsts iestādes, mums, nu, mums varbūt, kas ir tik ātri rīkojas, bet tas ir tā kā asfalta būs, ja viņš nobrauc, tad ir viss tāds, ja ceļu vairāk nav, vai tur būs vienas lēmums, un viens lēmums jāpild, un savādāk nebūs. Un bieži vien ir tas, ka ne jau tāpēc, ka cilvēks varbūt neuzlicēt uz tām valsts institūcijām, bet vienkārši tas ir kā galējais līderis. Un šeit ļoti labi noteikti, ka ir tādas neuzlicētas organizācijas, kurām cilvēks var doties vienkārši tāpēc, lai izstāstītu savu vērtu, kur ir uzklausīt, sapratīs, ieteiks, varbūt arī, jo daudzos gadījumos cilvēks vienkārši ir aptīts, un viņš nezina, kam viņš nezina savas pieskaņas, viņš nezina savas sistēmas, un viņš meklē šo palīdzību. Šī nevalstiskām organizācijām, kā reāla praktiskā pieredze, cilvēku uzticēts daudz, daudz vairāk, viņi pie viņiem iet un arī saņemšam informāciju, kā, nu, teiksim, ieteikums, kā varētu izsināt šis pārāk. Ok, par nevalstiskām organizācijām mēs nedaudz vēlāk, ja? Bet tagad varim, teiksim, mēs nākošo iestādāt, kā parasti biežās? Jā. Es pareizi pateicu? Jā. Tā ir. Varim, teiksim, samanāt informāciju par vēdējiem ģimenēm, protams, uzreiz nekavējoties pārbaudu šīs ziņas. Šeit ir jānošķirt divi gadījumi, kad šī vārdarbība ir notikusi no vecāku puses, tad vārdarbības rīkojas attiecīgi saskaņā ar likumu, to ir pieņemt izvērtējot pamatu pieņemt plānu par bērnu šķiršanu no ģimenes nepersonisku lēmumu. Un otrs gadījums, ja bērns cits no iespējams citu radinieku puses, un vecākiem nav nepieciešams pārtraukt aizstāvības tiesības. Bet šis vecāks ir atkarīgs no šīs iespējamā varmākas, un tiek kopā ar bērnu nogādāts attiecīgi drošos apstākļus krīzes centrā, kur viņam tiek sniegt atbilstoša palīdzība. Skaidrs. Tad mēs tālāk dodamies uz prokuratūru gadījumā kaut kas. Attiecīgi, protams, vārīties arī pamatiet aizdomu gadījumā par vārdarbību ziņo valsts policiju. Attiecīgi. Par šo vārdarbību nadiecīgi valsts policiju tālāk sadarbojas ar prokuratūru. Jā, pusim vārdu. Prokuratūru. Jā, paldies. Nu, teikšu tā, ka prokuratūras līmenī, līdz pēdējā laikā, kad pēdējā grozījuma bija par iepietību, kriminālu lietu iepietību, bija tieši mūsu prokuratūras pārzēja uzraudzību par kriminālu procesu, kas uzsaktas ar dzimumu noziegumiem, bet tieši ne vienu gadu, tikai maz gadu tikai. Bet par, es uzsveru, kā tieši par dzimumu noziegumiem pret likumību, dzimumu neaizskarādību, bet par vardārbību, teiksim tā vienvakarā apstūrē, lai neizlinātos kriminālu noziegumu klasifikāciju, bija piepietīgas rēma prokuratūra, un tāpēc līdz mums nāca mazvarā tādu lietu. Nu, jā, vienlaicīgi, jā. Nozīmē nodarījumā pret bērnu dzimumu neaizskaramību, nu arī fiziskā, ja emocionāla vārdārbība pret bērnu tiek ievēlta, tad nozīmumu lūgums un pārpildus kvalifikācija. Pēc pieredzes daudz mazāk nekā, nu, šī noziedzība ir, tā kā iepriekš kolēģi runāja, ir skaidrs no viņa teikta, ja, ka tā ir latēna. Ļoti daudzie cilvēki dažas apsarumu dēļ negriezas, jau būt ne tikai pašvaldības policija, arī valsts policija un attiecīgi līdz prokuratūrai, kura iestādē, kas saņem kriminālu lietas jau,
kuras jau savās pietikuši pieredījumu kopums, lai konkrēti personiet un apsūdzību. Nu, tātad logistikā līdz mums nonāk vēl mazāk. Un attiecīgi uz tiesu aiziet vēl mazāk. Varu teikt, tā mūsu prokuratūras līmenī, ja jau lieta pieņemta prokuratūra, tātad uz kriminālu vērāšanas uzsakšanu par konkrētu personu, un tad ļoti, ļoti reiz gadījums, kad tā netiek sūtīta uz tiesu. Nu, gadījumi ar personu nomina, gadījums, protams, izdzīvē. Bet parasti nekās jau netiek mainīts, jo, tas ir ļoti nopietni, ja prokurors uzskata, ka pieredzīju kopums ir pietikuši, un tad viņš pieņem un savas pie krimināla atbildības. Diez vai kaut kas mainīsies kriminālā šajā situācijā. Nu, par prokuratūru es mazāk varu pateikt, bet kā es pats strādāju Raina prokurora namatā, jā, bija tādi gadījumi, nu, arī par pieredzīšanu. Parasti vārkārtība ģimene ir tāda lieta, kurā, ja jau ir nonācījis pie pareizi policijas viedrīkums, pateica, ja jau nonāca līdz policijai, nu tad tas ir galējais lēmums personas pieņemties, nu, ja vārkārtība ģimene, tas visbiežāk sievieti griezas, protams, nekā otrādāt. Un ja jau tur atpakaļ ceļa jau vairs nav. Un, ja šī mašīna uzsaka savu darbību, un tad, ja jau dotas liecības, ja kaimiņi aptaujāti, nostiprinātas vēl vairāk ekspertīzes veikas, un tad lieta aiziet ar darbu pieradījumu uz tiesu, un kā tas notiek. Bet, kā es jau teicu, šīs raksturīgi šai nozīmumu konkrēti šiem noziegumiem latēnes raksturs. Skaidrs. Pirms es dodu vārdu pēdējiem dalītiem, kad es vēl norunājos, mēs tomēr ir skatītāji priekšrocība, līdz ar to mums ir jautājums Aijas, bet jautājums Barintiste, lai varat mums minēt labos piemērus, kā nevalstiskais sektors pārreizējas vardarbības jautājumus. Protams, varu minēt. Tas tāds ir nevalsts. Piemēram, gadījumā teiksim, pie mums vēršas bērns par ar informāciju par to, ka viņi ir nokļus vārdarbība un tieši ģimenē. Mēs nekvēties tātad pēc pārmām ar viņu izvērtēm, kad viņam nav kļuši palikt. Un noskaidrot labu, piemēram, nav uz to brīdi vietu valsts pašvaldības institūcijās, kur bērniem ir, mēs sazināmies ar nevalstiskām organizācijām un atrodam šīs vietas, kur bērni uz to brīdi nogādāt. Jūs minējat, kuras vēl nevalstiskās organizācijas ir, kuras jums ir snieguši šādi draudzīgi? Tas nav slēpums? Tas nav noslēpums. Bet, nu, es tā uz to brīdī reizē precīzi neatcerēšos, bet jau ir mākstā, jā. Labi. Un tagad, bet nonākam līdz tiesā, jā? Kā tu izskatās? Un vispār, varbūt pirmais jautājums, cik ilgs process, tiksim, no sākotnējā, tiksim, šajā brīdī, tiksim, nedējumu līdz tam, kad tas nonāk, tiksim, uz jūtas, par kāds laiks periods? Nu, arī pie jūtas savu. Jā. Jāsāk ar to, ka mums nonāk ļoti mēs dzirdējām no pašvaldības policijas pārstāvja puses, ka šie gadījumi ir daudz, ka tiek izsauta policija, ka ir šī vardarbība, iesaistās nevalstiskās organizācijas. Bet līdz mums nonāk maz, līdz prokuratūrai nonāk jau mazāk ir no policijas, un līdz mums nonāk vēl mazāk tās lietas. Tad mēs jūs atrisinās, ka cik? Labā nozīmē, ko uzsūcās ir noteikti? Nē, šīs cietušās personas pārdomā. Jūs esat mūsu nejāpā? Pārdomā. Tāpēc manā skatījumā ļoti liela loma ir šīm nevalstiskajām organizācijām arī Bāriņtiesē
iedrošinās šīs cietušās personas atrisināt šo situāciju pēc galā. Pārdomā. Vakar bija slikti, šodien ir labi, vai tad nu tā būs, ka būs atkal slikti. Sievietes pēc palīdzības vēršas vienreiz ir sasista, otrreiz ir sasista. Un tad, kad jau vairs nevar vairs izturēt, tad tikai vēršas pēc palīdzības. Ja, bet tas ir būtu jautājums, ka ko tā tiesa var palīdzēt, jo viņa lēmuma kā? Tiesa uz šo brīdi. Civilprocesuālā kārtībā nevar lēmumu nekādu pieņemt. Ja ir strīds, kas izriet no ģimenes tiesībām, var pieņemt pagaidu noregulēju tikai par saskarsmi. Lai kaut kādā mērā ierobežot šai vardarbīgajai personai šo saskarsmi, teiksim, ar bērnu. Jā, es gribēju vienkārši varbūt šajā brīdī mēs tādu izlaisīšu mazu apli. Un runājot, teiksim, ko kārtu no institūcijām dara, ka es klausos ļoti labu vispār, bet ņemot vairāk to, ka jautājums būs AE un ACEI, par to, ka jūs noteikti esat pētījuši vienkārši, kā mēs izskatāmies uz citu valstu formu, vai tiešām viss ir OK, vai tomēr šajā brīdī mēs uz tā pārējā valstu formu neesam tik labi un būkaini balti. Tiešām ir 100% ok, tad nevar teikt, ja katrā valstī ir kaut kāds nianses, ir kaut kāds birokrātiskais aparāts un viss pārējās lietas, kas kaut kādā veidā ir kaut kādā arī, ja kurā valstī mēs esam atrast kaut kāds trūkums, nepieciešams šitie jautājumā īstenošanas patikā, nepieciešams uzlabot kaut ko. Bet taču skatoties, kas mūsu valstī, kad beidzot ar šo pētību, mēs esam secinājuši, ka faktiski vardarbībā ir gadījums, kur iesaistīt bērnu pret bērnu. Faktiski šis regulējums ir daudz maz korekts, atbilstošs tāds, kas nodrošina šiem bērnam iespējas tiesiskā aizsardzību un šīs iespējas ir krīzes centri, gan nevalstiskas organizācijas un šī uzmanība daudz lielāka. Lai iesaistīt ir nepilnīgais. Tā skaitā es domāju, ka arī policija var apstiprināt iklīdz, ka pie šā zmāna tiek piemērta ģimene ar bērni. Šī uzreiz, teiksim, tā reakcija iespējams ir nedaudz tomēr savādāk, jo tur ir tie nepilnīgas personas. Bet gadījumā, ja vardarbība notiek ģimenei, kurā nav bērni, un ir tāda no vardarbības cieši pieaugusi persona, ja viņai tik īsti nav vieta Latvijā, kur viņai aiziet no šīs situācijas un no šā krīzes centru līdz šim bijuši. Protams, mums krīzes centrs jau grāsāties tajā 2005. Gadā, un kad atvērās, viņš bija pirmais, kas pieļāva vispār apmaksāt un bezmaksas vietu sievietē, arī kurā nav bērni. Šajā gadījumā, lai viņai ar šo soņu nolēmas ir aiziet no šīs situācijas būtu, nebūtu jāpēc raudniekiem pie draudiem, bet viņai tiešām būtu iespēja kaut kur uzturēties šo tā laiku un šo situācijas kāpēc spēkus notiek. Un līdz ar to, lai pateikt, ka mēs izskatāmies kopējā fonu, viņas Lietuvas piemēram, mēs arī varam minēt Lietuvā tāda tēma, kā vardarbība pret jaunatību personu, vardarbība ģimene, viņiem ir definēta likumā, mums jau nav. Mums faktiski nav regulāts vardarbības definīcija, kas ir vardarbība. Tāpat arī cita valstu pieredze, ka nav liecina to, ja process ir uzsākts, neatkarīgi no tā, vai šī te kāds personu izdevusi iesniegumu, viņi tiek iebiedēti vardarbību pārdomā, varbūt dažādu iemeslu, kāpēc viņš šo iesniegumu atsauc. Ir valstis, tas pats Spānijas piemērs, kas liecina, ka viņi tāpat procesu turpina. Neatkarīgi no tā, vai persona atsauc iesniegumu vai nē, ja lieta tiek uzstāta, viņai ir jābūt risinājuma. Mums gadījumā persona arī iesniegumu atpakaļ, viss lieta ir slēgta. Tas, ka ir ļoti daudz, kad reiz tādi instrumenti, kas mums traucē, faktiski šo te lietu aizvestīt galvā un fiksē, jo šīs sievietes ir ļoti bieži ir atkarīgas no šiem darbam. Ne tikai ekonomiski, sociāli ekonomiski, bet arī tieši šeit vietai, kur viņi uzturs, jo iespējams šī dzīves vieta pietaršā vīrietim, tad pat, ja ir nepelnīgi bērni, ir skolas, darba vietas, viss, kas ir maksimāli bērnu dārbs, jā, kas ir tomēr piesaistīts šai vietai, kas ir viņa šī sociāla vieta. Un savukārt ārzemju piemērs strāda, ka šādi veids situācijās, lai netraumētu apkārtot sievietu bērnus, viņus neizņem no viņiem pierastās vidas, bet izņem varmāku. Ja, un nodrošina varmāku, atsevišķu uzturēšanās vieta kaut kur, lai nesis no līdz ar šos cietušās personas. Mūsu situācijā
izņemam to vardarbības upuri, vardarbības personas, ja? Un mēģinām viņus integrēt kaut kādā pilnīgi svešā vidē, viņiem mainās nepietiek tas, ka viņi jau ir psiholoģiski ietekmē, viņiem mainās visa loģistika, viņiem mainās vispār visa vide, ja? Un faktiski šī situācija vēl ir dubultas man. Ja? Un līdz ar to, tad būtu... Jā, es jau tādu mums ir iekomentēt, nu, kur mazliet ir tā, nu, tāds, nu, kāds traukoties, ka vārdarbība, no sabiedrībā nostājusies pret vārdarbību ģimenē. Un bieži vien ir tā, ka tiešām kā ģimenē, kad darbojoties vārdarbības upurs, sanāk tā, ka viņš atkārtot ir traumēts pārvietojot no vienas vietas uz otru, ieejot cauri kaut kādām ekspertīzēm vispārējās. Un es domāju tā, ka tas ir bieži domā, ka ir komforta apstākļu nodrošināt cilvēkiem, kas tikai vardarbību beidz lielāk upuriem, kas tikai no viņas ir tomēr cietis. Un salīdzinot kā citās valstīs ir tā, ka nu, tur tomēr vardarbības vērtējums šīs neētības radītas ir, jo viņams arī ir regulējums par viņu aizsvarēšanu, vienmēr mānijas kolēgas, kas mums ir apmācīja, ja mūrījās šo pieredzē. Taču varbūt gribas uzsvērt, ka vardarbība palīdzošās jomās arī atsevišķi ir izdalīta. Arī policijā ir speciālā vienība apmācība, kas tieši darbojās ar vārdarbības situācijām. Spanijā tā ir daudz grupa, kur ir policijas, kad viņi ir izsākuši vārdarbību sagatavot arī intervēšanai, sagatavot arī apmācīšanai un tālākās lietas, tā kā virzīšanai, novirkšanai. Tas ir ļoti būtiski šī pirmā reaģēšana, ko mēs to darām un kādā veidā speciāli savā starpā sadarbojās tā, ka nodot lietu tālāk, jāstāpēc garantēt šiem policijas aizsardzību. Un vēl viens tāds arī būtisks moments, kas vienos ir Ziemeļvalstīs, ir tā, ka tas, ko mēs sastopamies Latvijā, ir tā, ka, nu jā, mēs sniedzām palīdzību upuriem, un upurs, piemēram, apmeklē psihologu, sadarbojas sociālo darbinieku, tad nav jau nekāda piespiedu pasākuma, piemēram, kas pamudināt arī vardarbības veicēju par sevi, kaut kas būtu, ka jā, šajā gadienā, ja viņš pats saprot, un dīvainā kārtā viņš šis nolīgums nav. Viņš ir tā ģimene, un viņš saprot, ka tās lietas ir ļoti sliktas ģimenē. Nu, viņš tiešām iet un kaut ko dara, man kā psihologs, no konsultācijas un viss, ja. Bet biežākā situācija ir tāda, ka nav jau šo iespēju, ka cilvēki saka, ka man viss ir kārtībā. Un te pašā laikā ir tā, ka nu, te mēs esam šī rūpa situācijas izskanāšana. Tā, ka mēs nezinām, ka būtu tikai tāds būs. Nav piespiedinājums, tā teikt. Un citās valstīs izskanāšana. Kolēģi, šajā sakarībā jau dzīvēju pateikt, ka varbūt mēs lēnā garā ejam šo pretējo izcinājumu, lai šo vardarbīgo personu tomēr izolētu no ģimenes, jo šobrīd saimājumi grūzīgi cilvēku procesā, kur būs paredzēta atsevišķi notiek tieši personas tiesību aizsardzības līdzi, kas viens no tiem paredzēs arī šai personai aizliegumu tūloties, aizliegumu izmantot šīs cietušās personas datus, aizliegumu dzīvot tajā mājoklī, kur ir bijuši vienā aizliegumu atgriezties. Tas šobrīd ir pieņemšanas stadiju un nav vēl stājies tādas spēka. Es gribētu vienkārši precizēt tas, ko pieminēts, ka pašlaik ir divas dokumentas koncepcija par preventīviem pasākumiem. Un otrs ir jā, pretams atvērtības. Un otrs tad bija tas, ko pieminēja šīs izmaiņas cilvēkumā. Vai šajā gadījumā, teiksim, tas tiešām ir pietiekušas, kas pašlaik sagatavos šajā dokumentošanas bāzē, es domāju, ka ekskutīvus, kā nevalsts organizācija uzdot jautājumu. Vai šajā brīdī, jūs redzat, ka šajos normatīvajos aktos būtu nepieciešams vēl kaut kāds, teiksim, stingrāks prasības ieviest? Nu, principā ir tā, ka, protams, priecā mēs esam tad, kur likumprāt, čet šī tēma sākā, kas virzās uz priekšu un vairās pamatas izmaiņu procesu magnējumu, ja, teiksim tā. Bet, protams, gribētos daudz ko vairāk, ja mēs ir kā nevalstiskais sektors sagatavojam priekšlikumus un rekomendācijas, un arī nevienmēr tādā priekšlikumā un tādā redaktīvā arī pieklīdz saimē. Ja? Kurā gadījumā tas, kas var pieklīdz saimē, tas mums ir pieņemāts, protams, gribētos to definējumu un šos tā kaut kā veidu iespēju līdzekļus, tā skaitā, ka mēs pieminam to pašu
tad arī policistiem var būt lielāks, teiksim, tā pilnvars un lielāks aptubulējums līdzumās, ka viņam piedrīkst to darīt, jo policists faktiski arī bezspēcīgs, viņš jau vajag varbūt iespējams izdarīt daudz ko, bet viņš to nevar izdarīt, viņam pirmkārt nav tādas tiesības, jā, jā, mājoklī, varbūt jūs jau pakomentēt, jā, bet jā, mājoklī saka, ka neielaidīs, faktiski, Mēs nav policistam tiesību šajā mājoklī ieiet, vēl ir vairāki durvis ir svērts un nav netiesības uz uzlaust un ikalausties par lodu, kā tam līdzīgi, ja? Un nav šī te arī policista aizsardzība, ko mēs dzirdējām arī, kā mums spāņkolēģis stāstīja, ka viņiem ir, kā viņš pēc tāpēc policistiem šī te cilvēkties kā apdrošināšana, kā tās lūdz, ja? Kad tajā gadījumā, ja, policists var noskaidrot situāciju, kaut kādā veidā bojās kādu mantu, vai tās pašas durvis uzvalsts, ja, tas tiek sēgts no citiem resursiem. Mūsu gadījumā, kā mēs dzirdējam pie darba grupās, ja policists ir uzvalsts durvis, un šī te vardarbības situācija šajā aizsāktām durvīm nav bijis pievietoši kritiska, no policista algas tiek atrāta līdzeņa atvilta, ja, lai sēgtu šīs te izmaksas par uzvalstiem durvīm. Tas mums liekas tik absolūta situācija vispār valstī, ka no kur nu vēl, jo šī policista arī viņa neaizsarga. Ja, tāpat arī, kā mēs esam pēdējā laikā dzirdējuši arī vājoties cilvēki, ja, viņi arī nav aizsargāti pret uzbrukumiem, pret vardarbības gadījumiem, kas seko tieši kā persona, kā pret pārstāvētas institūcijas iezīmi. Ja, mums arī vājoties gadījums, ja, kas bija Kurzemes pusē, ja, kad tika piekaut vai uzbruks, tika ja, vājoties priekšādētājā, ja, tā situācija, kas ir izveidojusies saistībā ar vardarbības faktu. Ja. Līdz ar to mums, teiksim, tā šī turpabola Jā, bet man ir atkārts, varbūt šajā brīdī būtu precizējuši tas, ko minēja pašvaldības policijas pārstāvs, tad gadu laikā 4500 tātad izsaukumi. Vai jūs varētu mēram, teiksim, jūs prāt, teiksim, cik reāli, teiksim, ja nebūsies jaunais, varbūt mehānisms un tamlīdzīgi, ar šiem 4500 izsaukumiem, cik procentuāli, teiksim, saprotēt, varbūt labāk, vēdējiem aiziet vēl 10, varbūt uz līdz iesaļ, ja? Cik procentuāli šajā gadījumā, liekas, nu, šī situācija izlabosies? Nu, grūti šobrīd spriest, kā tas darbosies, jo es kā, tas ir vairāk tāda ekvīta pieredze, varētu būt, ka šī situācijas risinājumiem, jo jā, vairāk paši paminētie apstākļi, ka gan šie uzbrukumi, gan šī konflikta iesaistītās puses nevienmēr bija sadarboties tieši valsts institūcijā. Es varu, tur ir vairāk iemesli un vienmēr ir cerīgi, Kāpēc tas cilvēks, nu zinām, ir ģimene, jā, nu, tad skaidrs, nu, vajag šķirties un vajag pārstāt, viņš nevar tik ilgcīgs, jā. Mēģinām pilnīgi vairāk, kur mēs esam cilvēks kāds no malas, un tur būdams iekšā, tur tiem cilvēkiem, kur visam savādāk šīs attiecības, tas varbūt ir pieredums, tas varbūt ir ekonomiskā atkarība, jā. Nevienīgais pilnīgi, kā esam pats varmāk, jā, bet es varu palikt lepnam tā ar savu neko, un man uzreiz uzvalsies visas problēmas, man ir labi, tur man piespiespiedies, alimentus viņiem maksāt, ja šobrīd var mēģināt izvairīt no šīm alimentu maksājumiem. Un var iespējams, ka viņš jā, viņš jau nesaņem palika oficiāli, viņš kaut kādā skautotā spēlē, vai konvertus saņem, vai palēpējumi, vai kā ir iesaistīts. Un rezultātā lepnāts, ka es no tā visi, man ir jāatsakās no saviem, no tā dzīves komforta, kas man šobrīd ir, un sev jāpakarot kaut kādā tiešā citām nelūgērīgām. Sekām un daudzkārt cilvēks pēc tam pārdomēt, nu jā, varbūt es arī pat kaut kur nu, izprovocēju, varbūt man tā nevajadzēja, nu varbūt nākamreiz. Un jā, nu jau vairāk arī tas, kas varbūt šodien netika pieminēt, bet un speciālisti bija, tas ir zināms, tas valstsmēks vardarbības aplicijā, tāpēc kaut kādā konkrēta vardarbības akta iestāja, tad mēs mērķinājuši pēdējos, kad varmāks, varbūt, nu jā, nesanāca labi, nu, atnesīšu dzīves, sabučošu, samīlējuši, palūšu pietošanu. Un tad upurs pēkšņi sajūtas, ka rekurī tas cilvēks kāds, kā par kādu es arī visu laiku sapņoju, un kāds man arī bija vajadzīgs. Un tagad tā perioda laikā mums saprot, ka par ka viņš ir šī baigi labais. Mēs taču neiešu tagad, nu, ko es tagad iešu izniegt mums tiesprāks, ir ne. Cerībā to, ka tas turpināsies. Nu, protams, ka tas neturpinās mūtīgi uz nākamā kaut kādā, ja mēs zinām, konfliktā, sāsinājumā, periodiem, katru lūku, katru rīķi, paliek īsāk un īsāk. Kā saka, plānošu
daudzos gadījumos viņam jāizdara ļoti rūpīga izvēle pēc tā to, viņam mums tiešām neatkarīgi no tā, ka visi tie risinājumi, kas šobrīd piekam, nezinu, vismaz kā domāt, ka ir paši preventīvi līdzi, ka dažādās valstīs viņa risināti ir nedaudz dažādāk. Latvijā tas būs tāds, manā skatījumā, salīdzinot citām valstīm, mēs nezinu, cik efektīvi, bet ļoti skarbs līdzeklis. Tam pējotā personīgs nopietni ierobežojumi līdzīgi, kā tiesnes kundi jau teica, jā, tad arī to... Šakos izstāstu? Princips ir tāds, ka speciālās komisija paredzēs pašvaldībām veidot šīs speciālās grupas, kuras pieņems lēmumu attiecībā uz personu, viņai notiek ierobežojums visiem nopietni līdz pat tošanās aizliegumam, dzīvokļu pamestu neatkarīgumam, vai kam pieder un īpašuma formas, saziņas aizliegumiem un dažādiem citiem piespiedu aizliegumiem lietot alkoholu dzēriens, apmeklēt noteiktas vietas vai pat arī kas ir obligātā kārtība apmeklēt noteikti speciālistus un iziet konfliktterapiju un dažādas cīstības. Bet tas nevis tajos gadījumos tiek, pēc, kad jau ir noticis kaut kas, kad jau ir pierādījums, kas jau tas ir prokurorumi jājaucas un jāskatās, cik pārkāpas personas tiesības. Bet šādi lēmumi pieņemti preventīvi tikai, ka pastāv risks, ka tās ārdarbības aktas teorijas varētu notikt nākotnē. Personai kaut kādas sekundārs pazīmes par to, ka viņi ir visai neadekvāti, nesavaldīga, ir bijuši skaļāki konflikti, bez kaut kādas fiziskas ārdarbības, vai iespējams, vai emocionālās vai psiholoģiskas, ka nav tā, ka gadiem ilgrūtīmās, ka vienkārši ir informācija, ka personai ir visai agresīva, ka šās te ārdarbības aktas varētu būt. Par šo personu, kas jau ir pirmsaldīgi kaut ko ir izdarījusi, jau tiek pieņemt kaut kādu šādu aizsardzības pasākumu. Negaidot, kamēr notiks un tad arī būs. Ne? Tā kā no vienas puses tas ir nu, tāds pagaidām mums satversmējums. Kuras tiesības tev ir ierobežot tikai pierādi pret darbības un taisnīgā tiesā. Šeit ir tāds cits princips, ka mēs negaidīsim, kamēr notiks kaut kas, vai nomedīs, kas kaut kādā psiholiskā sarūkuma vai depresija, mēs preventīvi saņemam mazāk un sākumu informāciju, ka tā iespējas pastāv, tiek pieņemt šādi mērus, kaut kā notiek laimā, tur varbūt vairāk mēnešu kā jūlāk. Un tad pēc teiksim attiecībā terapijas pasākumu, mēs pārējiem skatīsimies, mums arī kā komisija izvērties, ja viska mazinājušies, kā teiksim, nu, tu ievarētu likums tikai koncepcijās ar mēs kabinetā, lai šobrīd tik uzsākt darbu pie likuma rakstīšanas, un tas varbūt spēlētu rākotas, ka tas ir stādāts saimā. Tā lai pieņemšana, tas nav nekā, bet kā mehānisms, tas varētu būt, nu, viss ir parks, teiksim. Jo tam es nevērtēsim pēc tā, ko cilvēks ir izdarījis, bet pēc tā, ko viņš potenciāli var izdarīt. Un te, protams, tas ir ļoti lūdīgais, bet, protams, neievaru arī tās, ko tur ir visi cits interesēši. Arī mums ir kā emocijas kompensācija, ko darbojuši ar tiem galvenajiem diezgan ilgi, ir arī apkopotas pieredze, ka ir pierādījums tomēr, ka ieguldījums prevencijā ir daudz lētāks un jau efektīvāks mehānisms nekā cīņa ar jau sekām. Ja kurā gadījumā mēs, protams, visu vienmaksās sāk cietumā un tam līdzīgi, bet viņi nav jau smēķis kāds mēķis, ja tomēr ir to konfliktu pie pirmā signāla, maksimāli novērst un šo te prevenciju, jo tā vardarbība viņu arī pārvietojās arī bērnstrāt vardarbības situācijas, viņš ir potenciālais varmākļi, savukārt tikpat labi viņa varmāk, tad arī viņa būs upa roma, nekurā gadījumā šī te viņa dzīves pieredze jau bijis tā. Potenciāli veidot viņam attiecības turpmāk un veidot savu ģimeni. Kurā gadījumā ieguldījums un naudas koncentrācijas prevenciju, kas ir uzgrākas, mērķis, nevis jauties un tādi šitē visu dabūt pēc tiesiem. Jā, bet piebilst pilnu pareizē saka, jo mēs, protams, caursot pie kriminālā atbildības
pētījumi ir kāda darbs mums ir personība. Un, nu, procentuāli es neteikšu, bet bieži vien šī ir tā persona, kura kādreiz iepriekš parasti bērnība pārdzīvojas kaut kādu līdzību vai augusi būtu šāda situācija, emocionāla vārdā bija vai nu, ja jau pret viņu pašu bija izdarīts, bērnību viņš pārdzīvojas ar seksuālu vārdā bija, nu tad viņš, nu mēs to redzam, lai to saka, ja, tas atspoguļojas uz visu mūžu. Un tāpēc mēs ļoti vienmēr šādas visādas pasākumas seminārus, mācības, saskarsmē, pārīt tiesā, nevalstiskajiem organizācijiem. Es pats prasīju kolēģi, vienmēr mēģinam kontaktēt un aicināt, darīt zināmu, ja? Jo mēs zinām, ka teritoriālais iecirknis policija pārslodze nu milzīgi. Un tas viss nav nabadzīgs, ja tu pie galva. Un ne jau tāpēc, ka policijas dežurdāri ir sliks, ne jau tāpēc, bet viņam tik liela slodze un tie zvāni nāk, ja? Un nevienmēr var policijas nošķir tāda režīma, tik tiešām kaut ko tādu, kam jāpievērš uzmanība tieši no ģimenes konkurences. Nu, tie daudz ir, simtgad, tie zvani iet, kur tik tiešām šajā naktī var notikt slepkavību. Es par vienu gadu jums tāstu seminārus par vienu kolēģiem. Atkur vienkārši, kā ir dienas parādība. Iedzeras arī visi tur sieva, viesa sieva, jā, un tad kaimiņi zvanā, tam nevar mieru. Kur? Policijas darbinieks, un tieši vien viņš nevar nošķirt. Pēc tam, tā birokratiska sistēma, par ko runā arī policijas, iedzeras priekšnieki, mēs runājam par to, jā, ka nevar, tā pēc tam atbildība, un visa tā iestrādes mehanismus, iekšējais drošības birojas, kādas šīte sežams, ne tā rīkojas, kādas tā. Grūti. Policijas darbinieki tagad uzņemtie iekārtu darbu no ielas, pēc būtības, ja policijas akadēmijas, vai? Nu, tā tālāk. Es, kā to, ko redzu, veicot uzraudzību par jau uzsaktēju kriminālu procesu, redzu, ka, nu, neizglītot policisti, ko tur prasat, lai viņš rīkotos tik speciāla jautājuma, kāda konkrēta, kā pieņems sociālo darbinieki, mēs redzam, cik viņi kompetenti. Bet policijas, viņš pat šādus jēdzenus neizprot. Un te viņam laukišana, te viņam slepkavība, šī ģimenes strīds. Vai nu parastīs, vai nu tur vārdā. Nav pietrūks izglītības. Un par to, ka tā normatīvā bāze tiek mainīta, vismaz tiek mēģināts to darīt, tas ir apsveicami, protams, jo jūs uzdevat tādu jautājumu Eģevam, tā kā nu, no izsaukuma saņemšanas līdz tiesvērtām, cik tur procentuāli. Nevis ir pārējais uzdos jautājums, jo es gribu izskaidrot, ja, jo procesi ir dažādi. Ir administratīvais process, ir civil process, ir kriminālu process. Un policijas darbinieks uz vietas, viņš rīkojas, ja, viņš pēc būtības policija, kas tur notiek. Ja. Vienā gadījumā tur būs sastatīts administratīvi pārkāpumu protokols ja, un administratīvis pārkāpums. Otrā gadījumā ir pamats uzreiz uz vietas uzsaka kriminālu procesu. Tas ir pavisam cita procedūra. Civil process kaut kas cits. Bet, un tāpēc nevar tā teikt, ja, ka, jā, policijas darbinieks ieradas pēc izsaukuma un līdz tiesai nevadās, tas nozīmē, ka nekas. Ja? Nē, tur varētu būt administratīvais pārkārtums. Nu, par piemēram, vārdarbība pret bērnu. Ir administratīva pārkārtuma kodeksa, 172, ja? Arī priekšsūtība. Viss, ja pieļauta vārdarbība pret bērnu, nu, gadījuma rakstura, uz ielas vai kā, iesaukums policijas darbnieks, viņš visu pilnībā no nulles padara savu darbu sastādot
administratīvu pārkāpumu protokolu, attiecīgi ir iegūtas tālāk, un līdz tiesai pat nevaram, ja? Ja tiesa... Nē, jā. Policija, vaļņos valsts policija, un tur pieņem amata persona lēmumu par sodu, un tā tālāk. Tiesa nav iekļauta šajā procedūrā, tiesa bez tā pārslogota pietiekuši. Ja noziedzīgs notiekums, tad tālāk pašvaldības policijas uz valsts policiju materiāls, tur notiek izmeklēšanā uz prokuratūru, nu tā uz tiesu. Tātad ne visus gadījumus jābūt novēsti līdz tiesai tas process. Un no procesa efektivizācijas viedokļa tieši kāda procesa tā apdraudējuma novēršanas, Tad galva mērķis tad tāds, ja, efektīvi novest vardarbību un kaut kā ikroties. Un tieši šie mēģinājumi mainīt normatīvu bāzi ir pareizi. Un uz pēdējais seminārs mani kolēģi, par ko tāds kundze minējis, viņam ļoti efektīvi. Pirmkārt, ir attiecīgas grupas, attiecīgi atpacīti darbinieki, jau sāk no pašu izsaukuma darboties. Viņi jau iesaistīja, viņi zina, ko dara. Un viņi ātri un efektīvi to novēr līdz kā? Līdz speciālajai tiesai. Viņi ir speciāla tiesa. Ne jau kā mums tiesnieks kundze vienu samēlot, ja viņi strādā. Viņiem no vienas puses civilietas izskata, no otras puses kriminālietas paslodze. Un šeit pavisam cits mehanizms. Tur, tā kā spārni mums stāstīja, 72 stundu laikā visi jau izlems tiesā, speciāla tiesa. Tas ir absolūti cits normatīvais regulējums, absolūti cits mehanizms, ļoti efektīvs. Ok, man jautājums tāds. Es, protams, atkal neuzdošu kaut ko juridisku korekti, jau tāds. Es tikšu atvainojums. Es tevi nevaru. Jā, es tevi laiks ir. Bet vai jaunais normatīvais akts šajā gadījumā arī mums paredzējis reaģēs 32 stundu laikā, teiksim? Mēs par to cīnājamies. Mēs to cīnājamies. Bet es gribēju vienkārši vēl jautāt šajā brīdī, teiksim, kas parādījās tāds vairāk, teiksim, izteikt komentārās par to, ka mēs neesam šajā brīdī, teiksim, pietiekoši izglītoti. Un es saprotu, ka tas viss viens no jautājumiem vienkārši, kur šī te izglītošana būtu nepieciešama jau vakar vai aizvakar, jo es arī pieļauju to domu, zinot, tiksim, kā likumdošanas procesa virzās uz priekšu. Jūs sakat 16. Gads, nu tad mēs domājam, ka tad būs 18. Gads, ja? Un zem to faktiski reāli vienkārši ir kaut kādas lietas, ka mēs, protams, domāsim, nu tad 18. Gadā vai 16. Gadā, nu tad beidzot kaut kas būs, bet kas ir tās lietas, mazās lietas, kas, jūsuprāt, būtu, teiksim, jādara, nemainot normatīvu tiesisko bāzi, lai šo situāciju, teiksim, uzlabotu. Varbūt jūs teiksim, esam mazāk līdz bāžiem. No, tad tā, teiksim, tā ir tas informēt, ka mums ir ļoti laba sadarbība ar visām tiesībā iesakājušām institūcijām, arī ar nevalstiskām organizācijām. Un, principā, man šķiet, ka galvenais jau šeit ir tas tā darbinieku vērme un interesētība iesaistīties, nekavējoties un nodrošināt palīdzību vērme vai vērme no māte vai vērme no tēva. Tas nozīmē, ka nav darbinieku vēl iesaistīties? Tas ir ļoti individuāls jautājums. Es nevarētu teikt, ka esmu saskāršies, ka nebūtu interesētības. Šeit ir arī ļoti atkarīgi tā, kas ir gadījuma vadītājs. Mums ir attiecīgi sadarbības līguma, mums ir sadarbības rīcības plāna, kā rīkoties konkrētās situācijās, uzzinot par vārdarbību. Manuprāt, šeit noteicošais ir tieši šī vērme, interesētība, jo pastāv daudz risinājumu un, nu, protams, arī profesionāli. Tad viss ir ideāli? Nē, ir uzlabojumi, protams, veicam nepieciešams, teiksim, uzlabojumi tā kā apmācības, varbūt papildus, tieši specifiski jautājumi apgūšanā. Varbūt kolēģi varētu turpināt, es šobrīd neredzu tāds būtisks trūkums
lai nevarētu šobrīd vēl nodrošināt bērnu, kas cits no vardarbības palīdzību. Jā, tas, ko man gribas teikt, balkoties uz šī projekta pieredzi, to, ko mēs fantastiski redzējām, cik šausmīgi svarīgi starpinstitucionālā sadarbība un sadarbības ar dažādiem speciālistiem, kas ir iesaistīti vardarbības jautājumu risināšanā. Jo mums bija diskusija apkārt, un tiešām es domāju, ka liek kritiski vienmācības bija brīnišķīgi, ka mēs redzējām, cik ļoti dažādas tomēr ir šīs izpratnes. Un tad vienai jomai absolūti skaidrs, ka otru darbu savā ziņā jāpdomā. Un ļoti būtiski ir šīs iniciatīvas vairāk rīkot un sanāk kopā, jo likumdošana mēs nekādu izmainīt nevaram, bet mēs noteikti varam mācīties, kā labāk sadarboties un strādāt, un arī mums tās iespējas izglītoties. Un es domāju, panākuši vienoto izpratni. Šajos jautājumos mēs arī ļoti daudz kaut ko izdarīsim. Vienēši piemēram, nu, ja piemēram, ir policijas izsaukums un policija to neklasificē kā vardarbība, ja? Tad tālāk arī tas nenotiek. Saprotat, ir tā, ka ir ļoti svarīgi, lai mēs visinājam vienādu valodā un saprotam šīs lietas līdzīgi. Tas ir ļoti būtiski. Tas mans ierūtas. Nu, es gribētu kā papildināt daudz, ja tomēr uzlikt šo te apmācību, protams, savstarpējā sadarbība speciālistiem ļoti nozīmīga. Ko jūs būtu apmācīt? Ko jūs speciālistiem jāapmācīt? Es domāju, ka visi. Kas ir visi? Ir tā, ka visi iesaistīties, sāksim ar to policiju, gan valsts, gan pašvaldības policiju. Tālāk arī tie paši sociāli darbinieki uzskatīja, vairāk pēc darbinieku papildus nepieciešams apmācīt, tāpat arī tiesneši izglītot. Ja? Jo mēs katrs esam tajā savā speciālitā, pie savu profesionāli, kas tomēr ir tajā jomā, bet neatik specifiskām zināšanām konkrētajā tēmā. Jo šī tēma ir ļoti šūtīga un sensitīva un ir nepieciešams zināt specifiskas nianses un specifiskas lietas. Un ko mēs arī redzējām projektu ietvaros, ja, kad secinām, ka speciālistiem nepieciešams ne tikai šī specifiskā informācija, bet pat informācija, ko vēl konkrētā institūcija un kādā veidā faktiski mēs esam sadarbojoties un kādā veidā mēs varam viens otram, teiksim, tā papildināt, nevis tikai apkārt koncentrēties no Mans lauciņš ar to beidzis, ja? Bet tomēr veidot šo te sadarbības nezinu, kā tas un grupu. Ja? Rīgā, ja, protams, tas trociņš ir savādāk un problēmas kārtas ar mums lauku reģionus, kur varam tiesim spārējas vienu personu, tomēr visi viens otru zinu un tamlēdzīgi, tur nedaudz arī tā savādāk specifika. Rīgā, protams, ir izveidots arī šī šāds te grupas, kas pārstāv no dažādu veidu institūcijām, kad tas nodūk gadību risināšanā, ja viņi vienkārši sanā kopā Lopā lēma, lai nebūtu tā viena institūcija, ir kaut ko viena, tik kaut ko citu, jā. Bet ir kurā gadījumā šī ir profesionāla tāds paaugstināšana, ir viens mums to, ka viņi ir. Protams, ka es piekrītu, ka jā, darbinieki ir jāatmāca, un ņemot vairāk tiešām, kā jūs iepriekš ir runātāji, tā ir ļoti tāda smalka tēma, jā, nu, ideāli, tie mūs, teiksim, tie policija darbinieki, kas ir brauc uz šiem divdienas skandāliem, un pēc savām zināšanām, kas ir citu. Dzīvot mēs nemācam, savas darba augstu ir tā, ka mēs nemācam.
Un arī mūsu policistiem, par ko tiešām teikt, ka tie pamatā tie jauni zēni un meitenes, viņiem nav šī dzīves pieredze, viņi nav mācījušies uz savām kļūdām, viņi nonāk šajā situācijā redošā, tie divi cilvēki nelēma konflikta un vardarbība, viņi reāli apjūta, nezinu, ko darīt. Un to nevar pat viņiem pārmest, tāpēc, ka viņi, varbūt divas un viņi ir stāvējis klāt, un viņi ģimenē tā nav bijis, un viņi nesaprot, ko darīt šajā situācijā. Tā kā varbūt es nezinu, ja mēs skolā palpūtas par palācijas un cilvēkiem dzīvot, ne tikai ģeogrāfija un fizika. Es domāju, ka Dēvids varētu tā kā nebūt. Es gribēju pievienoties iepriekš teiktajiem, bet tiešām domāju, ka šī apmācība tieši sākums jau skolā, pirms skolā. Tā ir vistiešākā prevencija un tad ir problēma, ja mēģināt un atvērst sākumu. Jā, protams, es pievienojos teiktajiem un, manuprāt, tieši jūsu jautājumā konteksta, ko var darīt, kamēr tā normatīva bāze uzlabosies, jau tagad. Es domāju, ka ar katra resora vadītāja policijas priekšnika vai prokuratūras personu vadošu var, un tas notiek. Uzsvaru uz specializāciju, lai konkrēti darbinieki, un šeit īpaši tāda joma, kur tas, nu, manu skatījumu, akuti nepieciešams, lai būtu speciāli izglītoti darbinieki, apmācīti, protams, apmācīt gribētu visus, lai būtu tieša kontakta ar vajagtiesu, mēs tagad pazīstamies viens otru, lai es varētu lai manu varētnieci otru varētu iezvanīt, kad mums tas gādējums policija, tur nu, kādu nepratīgu lēmumu, mēs varam izprasīt, pārbaudīt uzraudzības kārtību, atcelt nepareizu lēmumu. Lai mums būtu labāki kontakti starp resoriem, pilnīgi pareizi, mēs esam, jā, speciālisti, nu tāds labs speciālisti sava joma, mums vienkārši mūsdienas profesionālam trūkst laikā, nu visu likumdošanu pārīties par sociālo pakalpojumu, prokuroru pārbūt, ja? Jo mums arī ir ekonomiskas lietas par slepkavību, vēl par kaut par nodarbību un tā tālāk. Tāpat kā tiesnešanai. Bet jā, tu norīkots vai nu kaut kā vadītāju pārbūt specializēties tieši uz šiem, tad nu, kaut kādu veidu specializācija veidojas un tikai uz vienu piemēru. Piemēram, kāpēc tas ir svarīgāk nekā cita veida specializācija. Cietušais no vardarbības, bērns, īpaši mazgadīgais. Viņš pratinās tikai vienu vienīgu reizi. Ja viņš nekvalitatīvi nopratinās, mēs visus zaudējam. Pēc krimināla procesa likuma nedrīkst pārdzīvojas seksuālo īpaši. Vardarbību bērns ir jāpratina krimināla procesa iedvaros tikai vienu reizi. Parasti tiesnesi pat viņu neredz, jo eksperti pēc tam. Nu, šī normatīvais regulējums ir iekrauts krimināla procesa likuma. Ja viņš slikti nopratinās, es uz pieredzes bija gadījumi, kā tiku pieņemta, nu tiku jauna, kad izmantot, viņi nav ne pieredzes, ne nekā viņa nopratina mazgādību bērniem, neuzdeva pat trešdāra nepieciešanas jautājums, nenuskaidroja, nu kaut kā tā, paļīšu ļoti, ja? Nu varbūt viņa nespēja, nu, viņa nav speciāli, protams, bet viņa nav spējīga, vajadzēja skatīties, kā nu dot tādu lietu, nu kāpēc es par specializāciju runāju. Un viss, netrīkst, pēc tam bērns aiziet uz tiesu psihiatrisku, psiholoģisku parasta kompensatē ekspertīze, eksperts kategoristi netrīkst vai spārtinošu bērnu. Nedrīkst viņu pat ar viņu, tad nedrīkst veikt nekādas izmeklošanas darbības ne pirms tiesa krimināla procesa, ne arī piedalīties tiesa, jo viņu vēl smagāka psiholoģiska trauma, tur vēl ir racionāli. Saprotiet, kāpēc tik tas svarīgi un ko pēc tam? Nu, vicināt rokas, bet rezultāts tam ir tāds. Kristians, nu kā šodien tas bez puses, kā es gribētu jautāt kā politologu, kā vienam no Latvijas lielākiem sabiedrības attiecību speciālistiem. Šeit tika pieminēts vienkārši ir izraksti, un nekāda presa nepalīdzēja, bet manā
manuprāt, liekas sekojuši. Mums tendence ir tāda, ka ir tāds krievu teiciens bjots naši ļūt, ja? Un vai šajā gadījumā mums jau psiholoģiski nav kaut kur šis te bjots, znači ļūt, ja? Ir ielikt iekšā kaut kādās jau pamatos vispār, ka tas īstenībā visu normāli. Ko tu teiksi? Man bija interesanti klausīties viens, bet es atceros sarunu, bija ar kujā karnā aizgājās viešu vidusskolu, vienkārši skolā paviesojāmies. Un toreiz viņš stādījis priekšā, direktors stādīja kreikā, mums ir liela skola, un tie ir 50 skolotāji, redzi, ka mēs esam lieli un plaši. Un kujās tā skatās un saka, jā, tik daudz skolotāji, tik liela skola, un neviens cilvēks, ka dzīvi nevien teikt, ka mēs piemācīt. Un principā jau nav pat priekšā, nav jau pat iespēja, ka nu, nav pat vietas, kur tu iespēlēsies. Un tāpēc ar šiem, kas varbūt tāda trausmīga tālādzīgais solis ir par to, ka tur skola manā laikā mācīja ģimenes pamatus, tagad ir sakot tāds priekšmets ar aizliegto priekšmets sarakstā, jo tas ir nu, aizliegts, aizliegts un aizliegts un tam. Bet tā ir viena lieta, kur es redzu tās. Otra, kur es redzu, protams, ir, mēs runājam par vispārējiem valsts saviesnību pasūtījumiem, televīzijās un citur, redzēt perversiju, kas saucās TV3 ugunsgrēks, kurš tieši otrā stāsta par to, kā ielikt sievieti multi un nošaut, piesiet un atvārdīt, ir norikti paraugs. Tā vietā, lai būtu viņas, varbūt, tur, te, ko tā es mēs pretēju, savies par televīziju, ko es savādāvis, ka rekāts reiz. Jo es neuzskatu, ka, nu, ja man tā, es negribu tēlot mačo un pretīgais vīrietis un advokāts, ja? Bet, ja man tagad tā liek iedzināties, lai tajā brīdī, ja es tagad tā iedomājos, ja paņemu tos keišus, kas ir tur nonāktu tajā policijā, tad, protams, ka par to, ka iedzējums vīrietis ir sitis sievietē ar lauzni, un par to jābūt nu, visbārgākajiem sodām. Ja? Vai tajā brīdī, ka tā sieviete ir veikusi agresīvāko no reakcijas formām ignorance, kā mēs zinām psiholoģijā, tā ir visagresīvāka reakcijas forma, ja? Nu, piemēram, pēc, un tas vīrietis ir novērts tādā nu, pusārkā stadijā, viņu pa reizi gājas pa kreisi, pa labi tur un domīdzīgi. Un tad tas vīrietis redzot neizprot, ja metis ar karstu krūzi, nu piemēram pēc. Un tad mēs atkal sakam, nu ar dievs, tādi ir mūsu latviešu vīrieši, nu, un izvēlēt un garmošu, un sākot dziedāt par to, cik tas ir nepieņemam. Manuprāt, tā prevencija ir jābūt tieši ar tām sievietēm strādājot pirms tam, nemanāt, lai neradītu to, to stāvokli. Manuprāt, Latvijas apstākļos, es nezinu, tas ir Spānijā, es nezinu, kāds tas ir Spānijas modelis, bet manuprāt, Latvijas apstākļos arī jau sieviešu audzināšanu kaut kā būtu jāņemās tīpat nopietni, tad arī gadījumos visā, visā pārbūda runā par to, ka mums būtu tos pārmākas, jo kur viņi godās? Es domāju, ka būs te cilvēki, kas būtu tajā jūs kārteikā, būtu te pie galda sēdoši normāli veikši ikdienas režīmā, bet kaut kādā vienā brīdī nonākot pusbezdarba stāvoklī, darba stresā un citu, un vienkārši nonākuši pie tā, ka te, nu, nesaņēmuši mīlestību mājās, un vienkārši ir kurnu, kāds cerams, ka mums nav gadīties, bet var gadīties cilvēkiem. Nu, un jautājums par īpat otru pusi, ka tur nav vajadzīgs īpat liels prevencijas darbs. Skaidrojuši tā skaitā to pašu atkal atgriežamies pie stāstu par kujā. Es ir neizpratu man diskusijas, kas ir šobrīd mums pats galvenē, jo viennozīmīgi, piemēram, ir skaidrs, ka tie bērni. Un tur, man liekas, ja bērns tiek cieši un tiek, ko un arī tur vienmēr ir definīcijas. Bet tā bija, ka es palīdzu bērnam sāku teikt un mācījos, viņš saka, ka tu man liekas nedūtu. Tad viņš skolā samācās tos jaunos teikts par to, ka tu nedrīkst man likt, tu nedrīkst man likt arī to, tu man nedrīkst. Nu, nu ar tur vienmēr tas strīdīgais jautājums notiek. Man jau liekas, tas Spānijas modelis, kad dzirdēju, ka ir tās Spānijas katoliskās valsts, kur ir noteikti kanoni dzīvojoši, un tad ir, kad tie kanoni izkāpa, tad gan, nu, tad ir visi likuma vardzība. Savukārt, mums tie kanoni izšķirībā, nu, tas beigais brīvais plūdums. Ja šai sievietē pēkšņi liekas pārdarbība, ka viņa ir tajā vietā, viņa liek, tur es nezinu, arī mājās būt un nebraukt, tur kaut, nu, piemēram, pēc. Tad ir kā tas, kas varbūt tādā Spānijas modelis, kur ir pašapodarbība, tur sievieti, tur vīrs, nu, piemēram, pēc. Tad līdz izkāpa tie kanoni mārā, mums jau nav tie, nu, mums nav sabiedrības kanāli šobrīd. Nu, dezintegrēti, dezinformēti un kā to tiem sešu vārdu. Ļoti pareizi. Es jau visu skatās. Nē, nē. Vajadzēju, lai viens sāk, lai ir kaut kā diskusija, un tieši beigās. Jā, jau žēšu, pašās beigās, kad es tev... Bet es pateicu, kas nezinu, es mēs tas nedarbē, ne? Nu, jā, tu parasti pats iegājuši, ļoti provocējis. Nu, jā, daudz cilvēku. Jā, šeit daudz cilvēku vienkārši, bet varbūt tiešām divas lietas vienkārši. Mums viens jautājums vienkārši, kas ir jāpēc. Jā, vajag, varbūt cilvēku. Jā, varbūt tieši jautājums, kas ir galvenais? Vispār nav
nāk ir ļoti daudz vīriešu konsultācijām, kuras cieši nevis nav sadarbības. Jo arī sadarbības. Un, kā vienu padālu nedēļu, protams, ir ļoti svarīgi šeit valsts, ka ir cēlē, un pat arī stāvniecības, tāpēc es arī minēju, ļoti svarīgi ir visi ģimenes iesaistīšanās. Tad šā laikā ir iesaistīt to speciālistu vienu un visu. Bet tā ir, jā. Vienīgi galvenā atšķirība, mums bija tikko ļoti interesants pasākums, mums bija Spāņu, Valensijas, mums palās policijas darbinieki, un mums vienkārši ciemos pateicoties šajā organizācijā, kas organizē šo fórumu, un trīs dienas mēs Gedmona priekšstādā par viņu reālu darbību pieredzi un kā viņu to dara. Ko jau, protams, mums pieminēja, ka te ļoti efektīvs ir mums divas stundu laikā, un viens lēmums speciālā tiesa varmākam, līdz pat 3 gadus brīvības atņemšanas soli. Līdz pat tādiem ļoti efektīviem mērķiem. Taču, ar ko būtiskā vēršķirība latviešu izpratne ir vārdarbība, tas ir tiešām jebkuras personas pret jebkuru personu. Un, protams, ir sakarā līnītībē, kā jau nevar savārāks vai sakarāt nekā. Spānijā tas ir, sažaurinās divas attiecībām vīrietis sieviete, obligāti nav tad divas personas, kuras starpā ir pastāv seksuāla tuvība, tad tas ir viens no pazīmē. Problēmas ir homoseksuāla pāra gadījumos, jo Spānijā atļauts laulības arī kaut kādā katolisks valsts, un tur ir laikam nesēs homoseksuālas attiecības. Pamatā vārdarbība jau pēc definējuma ir sieviete, kuras vīrietis ir Bet arī problēmas ir konsultējums ģimenēs. Tur ir par panti, vārdārbība pret sievi. Viņi nevarēja mums jāpiešanu sākās. Kāds es jums tā? Vai varbūt to tādā? Viņi izprāt nedaudz, nezinu, manā izskatījumā vajagot visu vārdu, un izprāt tā ir daudz tādā. Jo vārdārbībā vienam iekurā formā un jebkādā veidā, bet tikko. Jā, es atmanušos, ka pret dzīvniekiem nevar būt, jo mēs zinām, ka viņa cilvēks nevar izpaust personu, vienkārši viņš ir par vāju, ko tu izdiet, viņš tā būs atpakaļ. Tad viņš iet kaut kādā, es nezinu, izpūtas kādus dzīvnīcas. Dažkārt, viņš suņš jau stilvē, kas ir kauzi. Nē, jādams, cilvēkam tā ir, tad tas nav jau tāds, ka konkrēta cilvēka tā ir. Zviedri jau arī bija kāds desmitāt, tad izpētījuši, ka mēs policija darbinieki. Šī vārdarbība ir veidojas nevis uz ielas, piela vārdarbība. Vai ielūt sešu cilvēku, kas vienkārši piekrāt, un tīdās, ka viņi interesē uz nāles mākslā, vienkārši lai izpaustos. Un šeit šī vārdarbība vedas nevis uz ielas mākslā, un es anāku tur vēl vienas idejas, kad mēs pamēģināšu rītā. Tā vedas tieši tā nākuma dimensā. Un ja mēs, es nezinu, varbūt tur tiešām speciālisti mazēt vērību, ko kā mēs tā kautējamies tur arī. To jau skatījumus, kad ir bērns ar šī vārdarbība, kad arī tie vārdarbīgi bērni, varbūt tiesaidnieki, un tiešām esam liels lūks, kaut kā speciālisti un psikologi skatīties, kas tiem nenotiek. Varbūt ir ļoti labi pārtīkuši, visi ļoti būtu vienu pārmācītībām nārējas, vienkārši nolādums un skaisti. Bet acīm nebūtu kaut kas ir tāds, par ko mēs nezinām. Jo parasti traktājām datorspēles, arbitrīgās un filmus un pārmācību, bet tā ir tikai, teiksim, teorija, šobrīd nav nekur. Es savu laikā pats mēģinu vajag pēdējot par datorspēlēm. Nu, neesmu būs tālāk pārspēlēt. Tam, ka tieši tā vārdarbība, kas ir parādās uz vielas, ir drusties tieši spēlēt datoru. Pēc tam rezumējums, ka cita ir vēl tāds, ka, ja salīdzinies un pirmajām to vārdies iespējamo lomu, tad redzot, piemēram, es dažiem pārnaudiešanas un paskārējies, kuriem ir problēmas Londonā, kuriem vienkārši, nu, arī tiesi ir, mums ir tas tāds liberālais svētums īstenībā, tad ģimene, tad mēs baidies iet, tas būtu tāds pilnīgi galējos gadījumos, un tad, ja tur ir vērti, maisti, kā tu nesniegies, tu noteikti. Nē, bet principā tas nav tā, ka baidies, bet vispār vietas, kā Anglijā, tas sakot, ka atstāja 4 stundas, tad vēl mājās mums pieskatīšanas, tu var izvēr politiski pie durvību, tad nevis nejautā, kāpēc, vienkārši, nu, es saku, tie mūsu latvieši, kas ir pieduši pie mūsu tikumiem, Paši strādā no bērstu, un viens pats nāk no skolas, kur ir pirmkārt zvans no kaimiņiem no policijas, uz policiju. Jūs esat ir draudzi, lietīgi jau zinām apiešiem tie gadījumi,
visiem, kur viņiem, nu, nu mūsu tikumiem, viņi tikumās, un es kaut kā, kādu darīšu, kur tā savu bērnu, viņš mājās sēž, kur tu dzēri zūku, labs, ka visi ir savārīts, viņš mācās, ne, tā nevar darīt. Jā, bet es teiktu, mums laiks īstībā ir pārnesējis, un es esmu bijāju domas par vēstē, bet tomēr mums ir svēta lieta, vienkārši mēs domāju, ka rezumējums ir ļoti labs, bet es domāju, ka pats galvenais rezumējums ir kopus, kopus skatītāju uzdod, cik es saprotu, tad Dacē Rai, tad sakiet lūdzu, ka NBS aktors varētu arī uzlabot situācijas saistībā ar tiesisko regulējumu jautājumos, kas ar varbiedarbību lūdzu viņai praktisks ieteikums nevis vispār. Tur arī praktiski arī jau man prasīt par cilvēku, viņš arī iesaistīja darbu grupās iezišos tēlu projektus, jaunu koncepcijas, ir arī iespējas šo te procesu laikā un izteikt savus priekšlikumus, ja? Protams, jā, un, protams, man arī jāsaka, tas viss notiks ātri un, un būs arī izpratno citām, jo iesaistīt cito daudz valsts institūcijas, arī nevalstiskās institūcijas šo projektos. Mums rīt noteikti būs, šo pozitīvo noti, es visiem gribēju